Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis un maģiskais datums. Ir piķa melna nakts, apkārt stiepjas džungļi un klusums. Tikai brīžos, kad starp mākoņiem uz mirkli pavīd mēness, tā gaismā ir saskatāmas sudrabaini melnas jaguāru muguras un pirāti. Jā, šajā naksnīgajā melnumā te tā sastingusi stāv visa pirātu banda. Tas nav viegli, bet viņi ir tik trenēti neko nedarīšanā, ka pa gabalu viņus varētu noturēt pat par akmens statujām. Protams, ja apkārt nebūtu tik melns, un kāds viņus vispār varētu redzēt. Pirāti gaida atgriežamies savu vadoni, pirātpuksīti. Un viņa labo roku. Kāds kaut kur vēl klusi ieminas smalkā balstiņā. Jā, ar viņa labo roku, pie kuriem glabājas vulkāna sirds dārgumu karte. Jo kā tas visiem ir labi zināms, bez dārgumu kartes īstus dārgumus nemaz nevar atrast, kur nu vēl, ja runa ir par vulkāna sirds dārgumiem. Jā, tos var atrast tikai ar karti un tikai šonakt, jo šonakt ir maģiskais datums. Vai esi gatavs saņemt iesvētību un iegūt vulkāna sirds dārgumus? Pirāt puksītim. Un viņa labajai rokai. Atkal ieminas smalkā balstiņa. Jā, un viņa labajai rokai pazeme salā vaicā kāda biedējoša baisa balss, kamēr cilts šamanis lēkā ap ugunskuru un žvidzinādams pa gaisu rokas enerģiski dzied. Hei, jambā, dambā, gambā, hei, ruksī, duksī, puksī, hei! Protams, ka es esmu gatavs, apstiprina pirātpuksītis. Arī labā roka ir gatava. Smalkā balstiņa nepiekāpjas. Tad atkārto aiz manis. Es, un tad pasaki savu vārdu. Es, un tad pasaki savu vārdu. Nu, nē, tu, auna piere, vai tev kotletes galvā vai? Ar savu vārdu es domāju tavu vārdu. Labi. Es, pirātpuksītis. Ežulis izlabo savu kļūdu un valda smieklus. Un es, viņa labā roka. Esmu gatavs saņemt. Esmu gatavs saņemt. Vulkāna sirds dārgumu karti. Vulkāna sirds dārgumu karti. Tas arī viss. Tas arī viss. Nu taču nē, tu kamieļa ciska, ar viss, es domāju viss. Rūc baisā balss. Oi, boškā villainīt, labi, viss ir viss, labi. Pa pusē smiedamies atvainojas puksītis, kamēr pats cilts šamanis ar veiklu mājienu no liesmojošā ugunskura, ka no tāda ugunīga grāmatu plaukta izņem saritinātu veca pergamenta rulli un pasniedz ežulim. Te būs, vēl noskan šamaņa vārdi, uzsverot, esi uzmanīgs tuvojoties dārgumiem un nelēkā tuvu gultas malai. Klausos. Paziņo ežulis un dodas no alas laukā līdz. Līdz. Oi, līdz pēkšņi miroņu galvas salā atveras durvis un ieslēdzas gaisma. Vakariņas galdā nodudina puksīša mammīte, aicinot visus uz mielastu. Ko? Nu, nē, nu ne tagad.
Vienā balsī iesaucas Puksītis, Boliņš, Paulus, Rokijs un Matilde, kuri izskatās visai amizanti. Saposušies kā īsti pirāti, ar spilveniem uz galvām un šaļu pārsējiem pār acīm. Mēs vēl mazliet, mēs vēl netikām līdz pūķa sirds dārgumiem. Draugi cits caur citu cenšas iestāstīt Puksīša māmiņai, cik svarīgi ir pabeigt spēli, bet... Tā kā vakariņas dziest, māmiņa ar gudru ziņu izslēdz istabā gaismu un pacēlusi virs galvas ķīseļa pavārnīcu un salīkusi, kā veca večiņa gaiņā tik bērnus pārvērstā balsī uz virtuvi. Jūs ko? Gribat, lai pati pirātu vecmāmiņa jums uzklop virso ar slapjām indīgu siekalu bučiņām? Anu, ka fiksi visi skrien piest pildus puncīšus! Un mazie razbainieki, sašutuši klaigādami un no sirds smiedamies, izspurd no Puksīša istabas. Piedodiet, no miroņa galvas salas. Redziet, Puksītis pēc stundām draugiem bija tik aizrautīgi stāstījis savu neseno sapni, ka draugu lokā tika vienbalsīgi nolemts visiem kopā sapņa stāstu izspēlēt līdz galam, jo tā jau tā kopējo spēļu burvība. Neviens nekad nevar zināt, kā tās beigsies. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi! Saldus tev sapnīšus un tiksimies rītdien!